Labvakar, dārgie skatītāji! Ar jums kopā raidījums Brīvdienu brīvsoli ar Renāru Rančevski un Gintu Krievkalnu. Vasara jau tuvojas un ir silts laiks un ir laiks pievērsties sportiskām aktivitātēm, bet kādu velosipēdu tad izvēlēties, to mēs varētu noskaidrot. Mani sauc Kaspars, esmu velomeisters. Velosfērā strādāju gadus četrus, bet ar velosipēdu braucu jau, man liekas, kopš es sevi vispār atceros. Sākās viss, protams, kā jau visiem ar trīsritenī. Nu, un tā tālāk, un tā jau projām, mēs pamazām, pievērsus vairāk aktīvāk jau. Sāku nodarboties ar kaut kādu sportu, kas saistībā tieši saistās ar velosipēdu. Sākās ar pa mežiem, tad pārgāju jau lēmprātīgi pāris maratonos, paralēli aizraujos un patīk ar downhill nodarbojos, arī vēl velosports kā tāds salīdzinoši agresīvs, bet nu, katrs jau prātā savādā, kā jau saka. Tātad, nu, ja iet runa par velo izvēli. Velo izvēle būtībā, sāksim jau ar to, ka jā, izmanto velosipēdu pilsētai, vai laukos, vai grib jau pa mežiņiem pavizināties. Nu, tad būtībā jāsaka ir to, ka jāsaprot izvēle. Ja? Ja stipri daudzpusēji, pieņemsim aizbraukt līdz ezeram, pavizināties pa pilsētu, aizbraukt uz meža parku, nu, tad būtībā vairāk tomēr tā, ka vajadzētu noslēties uz aktīvās atpūtas velosipēdu. Aktīvās atpūtas velosipēdes tas ir ar sportisku uzsēdīt, ar vairākiem tomēr ātrumiem jau vismaz trīs priekšā un tie paši jau 8, 9 aizmugurē, protams, kas pārnesums skaits jau atvieglo gan dinamiku, gan jau kuram segumam var izvēlēties sev piemērot pārnesumu. Tāpat laikā pilsētas velosipēdi, tas ir vairāk, teiksim, būtiski nozīmē komfortam. Nelieliem, lai vairāk mazāk tādiem īstiem, ne ļoti gariem nobraucieniem. Pieņemsim tās pašu pilsētas apritēs apmēros, jā? Un tad, jā, teiksim, tur var izvēlēties ar komfortu uzsēdīti, ar kaut kādiem, vai pat ar vienu ātrumi, vai pat ar trīs ātrumiem aizmugurējā rumbā. Aizmugurējā rumbā ātrumi ļoti vienkārši, teiksim tā, ļoti nepiesārņo galvu, var liek informāciju, burtiski trīs ātrumi, kurus pieņemsim. Uzbraucot tiltiņā, pārslēdzamies uz vienkāršo, pa taisnīti braucam ar vidēju ātrumu, tad jau, kad ir pa vējam no tilta, gribas ātrāk, ieslēdzam trešajā. To var pieņemsim to ar bezgrūtībām apgūst, jebkura māmiņa, omīte, tādā ziņā to nav problēma. Tas, protams, ir bišķi finansiāls sarežģītāk, dārgāk. Ir ļoti vienkārši pilsētas velosipēdiņš. Pieņemsim ar klasisku, tā kā kādreiz bija viens ātrumiņš. Jā, tā kā, vat, ka mēs augām, tur ir viss ļoti vienkārši. Velosipēdiņš, nu, pieņemsim tāds, paņem pavisam minimālu budžetu. Un tāpat laikā, ir, protams, mūsu tirgus ir ļoti, ļoti piesātināts ar lietotiem velosipēdiem. Tagad jau. Protams, naudiņas cik mums ir, tik ir, taču ir jāpievērš uzmanība tomēr lietots velosipēdus kaķis maisā. Tātad lielākoties tomēr, nu, trāpās arī, kad var sanākt tā, kad nopērk pa foršu labu naudiņu, mazu summu, jā, velosipēds labs, brauc, viss kārtībā. Otra medaļas puse ir tas, ka tu var nopirkt velosipēdiņu, pieņemsim 60 eiro. Ā, visi forši pa lētu, un es aizgriežu aiz stūru, man nokrīt pedāļi, jā? Ar to lielākoties īstenībā. Tas arī ir tā, kad var pavilkt stipri lielas ieguldījumus, bet tas ir, kā es minēju, tas ir tā saucamā laimes spēle. Pērkot lietot velosipēdu, mēs tomēr apzināmies, uz ko mēs ejam. Jaunas velosipēdes, jaunas velosipēdes. Jebkurā no veikaliem jums piedāvās 2 gadu garantiju uz velosipēdu. Garantija, protams, sevi ietver tieši, teiksim tā, rāmja, nu, defektu jau tā varētu to nosaukt, uz ritošās daļas. Uz rītošām daļām lielākoties garantija nedarbojas. Protams, jo tas tiek mehāniski ietekmēts. Pieņemsim, nu, braucot uz apmali, sadauzam priekšējo ratu,
garantija neies cauri, ja? Tas ir tīri mehānisks bojājums. Protams, ja ir, teiksim, rāmīti parādās plaisa vai tam līdzīgi, tas jā, tas ir bez vārdu ierunām, tā ir garantijas jautājums. Viss ir skaisti ar smaidu uz lūpām, slēmējam rāmīti, braucam tālāk. Tātad, velo ķiverītes, nu tas nu jāsaka tomēr, nu, ja sevi nesargāsi, aptuveni tā, pats vainīgs. Tātad, nu, lielākoties ķivere tomēr domāta mūsu pašu drošībai nevis priekš kāda cita, tikai tāpēc, ka viņi ir jāvelk. Nu, tieši par to ir vairums negadījumos ir tās lielās gūtās traumas dēļ tā, ka mēs neesam pasargāti no tā visa. Apģērbs ir vairāk vai mazāk gan budžeta jautājums, gan arī drošības, protams. Drošības jautājums ir, teiksim tā, ļoti ieteicams tomēr ir braukt ar velo cimdiņiem. Kas nav maz svarīgi, ka pieņemsim tāpat laikā kaut vai pie neliela ātruma noaizķirās kāja un nu, mēs ar velosipēdiņu apkrītam kaut vai. Es domāju, ka visi mēs esam to pieredzējuši, jā. Gluži vienkārši, dēlnes netiek nobrāstas. Mēs esam katrs daļa no satiksmes dalībniekiem. Jā, jārespektē gan auto vadītāji viennozīmīgi. Un, protams, gan jāatzīst patreiz dēļ mūsu piesātinātās auto velo struktūras uz ceļiem, jā, nu, jā, mēs esam daudz, auto ir tikpat daudz un vēl bišķi vairāk cilvēki, ietvēs ir ļoti daudz, nu, kā lai tas saka, nu, ir tāds iedziens, dzīvosim draudzīgi, jā, bet jo nevar gluži vienkārši braukt pa vidējo joslu tikai tāpēc, ka man tā gribas, jā, protams, kā es minēju, ir jābūt ļoti uzmanīgiem gan pret autovadītājiem, gan pret gājējiem uz ietves. Līdz ar to ir jābūt, nu tomēr mēs visi esam satiksmes dalībnieki un ir jābūt, tiklīdz tu esi uz ielas, tu vairs neesi mājās pie televizora. Jā, būsim uzmanīgi. Redz, izrādās velosipēda iegāde, tas ir ļoti sarežģīts process. Izrādās, kas tik tur nav jāzina? Nu jā, bet tā kā mums šodien ir sportisks raidījums, tad mēs varētu painteresēties nu, par vēl kādiem sportiska laika pavadīšanas veidiem. Un ir cilvēki, kuri drošāk jūtās uz savām kājām nekā uz ritaņiem, kā piemēram es. Tad, nu, ņemot vērā arī to, ka skriešana pēdējā laikā, man liekas, ir kļuvusi tāda nu, populāra lieta, tad mēs varētu painteresēties, kā tad to pareizi darīt, jo izrādās tā lieta nemaz nav tik vienkārša. Iesāku skriet kaut kad, nu tie ir tā, ka kolēģi piedāvāja Nordea maratonā noskriet 5 kilometrus un tad jāmēģina. Nu tad pamazām iesāku vispār skriet riebās, skolas laikā fui, ar 1600, kad bija ieskaita jāliek ar sāpēm sānā un neko nevar izdarīt. Un bet tad tagad jau tādā apzinātā vecumā iesāku skriet un vienkārši tā turpināja, iepatikās. Un pēc tam jau tas aizgāja tālāk, varbūt netika daudz dēļ skriešanas, bet cilvēkiem, kas es attiktu ar to. Man ir laikam gluži tāds varbūt pretējs, jo man jau no skolas laikiem pat ar sportu nodarboties skrieju krostu skolā un visādās sacensībās piedalījos. Es gan pēc tam, kad es vismaz 10 gadus nopietni trenējos volejbolā un skriešanā pievērsos tikai tāpēc, ka vajadzēja sportu, bet nu, ar volejbolu es nevarēju to visu savienot. Un skriešana kā tāds vairāk individuālāks sporta veids, tad es nu, pievēršu uz tam. Tas ir tā kļuvis tāds tuva lieta. Sākotnēji man jau arī bija tā, ka kas tu tur aiziešu uz no volejbolu pāriešu uz skriešanu, nopirkšu botus varbūt, kas ir vairāk ārai piemērotas un krekls ir, šort ir, viss noteikti. Beigās jau tas viss izvēršās, vai tāds speciāls apauz, tur ērtāks apģērbs, kas varbūt ir to sviedrus atgrūž un daudz komforts ir lielāks. Un ir tik daudz ļoti tās sīkāks nianses, kam ir jāpievērš uzmanība, ka tu nevar tā vienkārši. Ja tu ar to nodarbojies nopietni, ja varbūt tiešām iziet ārā tā vienkārši paskriet, tad varbūt tiešām tās kedas un vienkārši tā krekls ir pietiekami. Nu, kad es iesāku, nu tieši tā arī bija ar kaut ko, kas izskatās pēc sporta apaviem pirms 7 gadiem tirgū pirktiem. Tādus uzvilku, kaut kādas bikses, kas kaut cik, jā, nu, sportisks īsti nav, tādas mājas bikses, bet, nu labi, cerams, ka neviem pazīstam nesatikšu. Tādus uzvilku un arī gāju skriet un tad
vienkārši arī tā sākumā nesapratu, ko vajag. Es taču neiešu tagad uzreiz piekni, es nesapratu, cik es ar to nopietni nodarbojos. Nu, gribam tik noskriet tos 5 km ar kolēģiem, gan bišķīt jāpatrenēs. Nebija domas, ka tur kaut ko pirkt vai kā. Bet, kad tiku pie pirmajiem skriešanas apaviem, bet tad arī neko daudz no viņiem nesapratu. Vienkārši veikalā skatījos running shoes, un kas man pēc izskata vairāk patika un uzmērot, nu tur nekas nespiedi, tās arī paņēma. Bet, nu, faktiski vajadzētu. Nu, ir jau te dažādi piekritēji, gan atbalsta, gan visādu apautu, gan minimālu apautu. Tāpēc grūti ieteikt kaut ko konkrētu, ko iet un pērciet tādus, bet... Nu, skat, pēc ārtuma, jā. Nu, varbūt tos, kas ir domāti skriešanas apo, varbūt tos arī vajadzētu izvēlēties. Kaut kā būs, kas oponē, bet, nu... Tāpat kā basketbolam, ir basketbolam paredzētās botas, kur tur ir potītas atbalsts vairāk, lai nepamažģīja kājas, ir zāles apavi, tāpat ir skriešana, ir savi. Tomēr varbūt viņi ir kaut vieglāki vai citādi veidā materiāli izmantoti, kas palīdz tev. Vismaz mazina triecienu pret asfaltu, jā. Jo ne citādi mežā varbūt var skriet ar basām un ar visu kaut ko, bet asfalts tomēr nav mums tāda pārāk dabīga virsma, tāpēc... Nu, vismaz, lai tik daudz, lai to triecienu mazinātu. Kā? Nu, jo tas jau atbalstojās. Nu, apavs ir pirmais kontakts ar zemi. Tev pārējais, nu, ķermenis tomēr turās uz tavām pēdām un ir jānodrošina tas elastība gan mugurkaulam, gan visās locītavās un viss. Ja tur notiek trieciens, tad tas ne tikai pēdās notiek, bet notiek visā ķermenī. Pēc tam var iedzīvoties visādās traumās nevajadzīgās. Nu, principā, jau laikam ir galvenais iekustināt locītavas. Jā, nu, varbūt sagatavot tos muskuļus tieši tam skriešanas darbam. Palēcieni, mazliet pietupieni, kaut ko varbūt nedaudz iestiept, iekustināt, bet, nu, principā, ir tās pašas apļošanas kustības, lai tās locītavas iesiltu. Jā, nu, tas, ko es daru, pieņemsim, pirms skriešanas es mazāk ar stiepšanos, bet vairāk tiešām kaut kādas tur palēcienus, kas aktivizē tos muskuļus. Pēc skriešanas savukārt ir vairāk stiepjošu vingrinājumu, tāda atsildīšanos, ķermeņa nomierināšana, muskuļu nomierināšana, kas stiepšana. Es ļoti pamazām pati iesāku, varētu teikt, prātīgi. Es tam savam piecītīm gatavojos 2 mēnešus laikam vai pat vairāk kādus 3 tiem 5 kilometriem. Un tikai, nu, uz nākošo gadu tikai 10 kilometriem, var teikt, tad vesels gads man vēl pagāja, kamēr es gatavojos nākošajiem 10 kilometriem. Ja man tāds pusmaratons, ka tas 21, tas man nemaz, man likās, tas ir kaut kas, kosmos, nē, tā, uzreiz tā nevar. Pamazām tie 10, un, nu, pēc tiem 10, tad es gan sajūtu, jā, kauši, tā labi gāja, nu, tad tas bija arī maijā noskaitot uz 10, likās, lai rudenī varētu to pusmaratonu. Tad vēl vasara priekšā gatavoties pusmaratonam. Nu, es sāku ar pusmaratonu, pēc tam, tad es noskrēju 2013. Gadā maijā maratonu. Un es domāju, viss pieteiku vairāk garākas distances, nē. Tad man pierunāja uz Siguldas kalnu maratonu pilno distanci 55 km, un tajā pašā gada beigās es noskrēju 71. Es domāju, ka pirmais ir iziet noskriet un noskriet tā, lai būtu tā prieka sajūta. Lai nebūtu tā, ka es izēju noskriet, tur sāp kaut kas tā, tur un šitur, bet lai tas sagādātu tiešām prieku, jo pēc tam būs vēlme iziet vēlreiz. Ja gribas kaut ko darīt, tiešām pamēģināt, bet sākumā nepārcensties arī ar tempu vai attālumiem. Izslēgt kaut kādu salīdzināšanu, nesalīdzinās sevi ne ar vienu, iziet un mēģināt, cik tu vari noskriet. Nebaidīties arī pāriet soļos, nu nevaru tagad paskriet, netiek līdz mājām apakaļ, aiziešu, nevis skriešu. Nu tas neviens tur skriešanas policija nevienam nekādu sodu neuzliks, tā kā var rīkoties kā grib, galvenais, tiešām nemocīties, vismaz sākumā, darīt to palēnām, mēģināt sajust to garšu. Tas ir, man liekas, tāpat kā tad, kad mazs bērns sāk staigāt, arī skriet ir jāiemācās. Uzreiz nesāc ar 100 km, sāc ar maziem solīšiem, pirmiem solīšiem. Es tam jau laiku tu sāc staigāt. Un laiku tu sāc skriet.
Jā, izrādās, tas viss ir ļoti, ļoti sarežģīti. Iegādāties pareizu riteni ar pareizu atrumu pārslēgu, tur, ak, Dievs, kas tik nav, tāpatās arī botas. Izrādās katram cilvēkam savas botas, no šausmīgi sarežģīts pasākums. Nu, ne jau tikai tas, kas sarežģīts, bet varbūt kādam vienkārši tā skriešana vai tā riteņbraukšana šķiet, nu, tā kā pa nopietnu vai vienmuļu, un gribās visai ģimenei kopā to sportisko aktivitāti veikt, tad, nu, protams, ir arī tādas iespējas. Paskatīsimies kādas. Mēmais šovs. Mazliet piemirsta, tomēr ļoti aktīva un jautra spēle, kura dažkārt var izvērsties pat ļoti sportiska. Te var būt vairākas variācijas, varam vārdus minēt, ievērojot laika limitu, varam to spēlēt divatā vai komandās, galvenais ļaut vaļu iztēlei. Spēles būtība – viens no spēles dalībniekiem cenšas parādīt vārdu vai vārdu salikumu citiem spēles dalībniekiem, izmantojot tikai žestus. Nedrīkst izdvest ne skaņu. Arī mēs nolēmām nedaudz pajautāties. Vārdu salikums? Pirmais vārds. Mās kurmis? Kurmi ir ligzda? Kurmīt smīklā. Kurmis rok? Kurmis peld, kā peldošana. Apmais kurmis. Pirmais vārds ir kurmis. Otrais vārds. Staigājoši. Staigāt, peldēt, rakņāties. Ložņā. Roka. Kur? Kurmi līgzda. Braucoši. Stipras kājas, kurmi. Iet. Iet kurmjot. Rokas. Ala. Kurmi ala. Kurmi bedri. Uz bērnus tas te. Kurmi. Uz bērnus. Kurmi ir ceļš. Kurmi ir taka. Kurmi ir... Caurai. Gaita. Iet. Kurmi ceļš. Kurmis iet. Kurmi aizgāt. Locās kurmis. Kurmi čūska. Kurmis čūska sadrē. Mēģinu atvest izveikt. Vies aiztīts ar iešu. Tu. Maza. Kurmis. Kurmi eja. Kurmi eja? Nu tā veidu. Kā tu izdomāji, kurmi eja? Saliktenis. Pirmā daļa saliktenim, ja? Koks. Sēna. Meš. Otrā daļa. Mežot. Mežotnes pils. Tas nav saliktenis. Meža malā. Meža strādnieks. Meža zeme. Meža kaķis. Meža kaķis. Nopietni? Aiziet. Meža kaķis ir tik dažādi vārdi. Aiziet. Tu viņi ir vārdi. Viens ar laivu brauc. Laiva? Kuģis? Laivinieks. Zvejnieks? Airētājs? Nu, bet tas ir cilvēks, kas sēž laivā. Ņurkotājs? Akvalangis kaut kāds. Akvalangis ar cepu. Tas ir... kapteinis? Tas ir apkārt, ceļojums apkārt pasaulē. Viņš gan brauc, gan širā brauc. Kur raksti kaut ko? Viļiņi. Peldētājs. Jūrnieks.
tas ir pirmais vārds jūrnieks. Jūrnieks met ankuru? Jūrnieks met ankuru. Jā. Iespējas ir daudz un dažādas. Galvenais pavadīt brīvo laiku kopā ar ģimeni un darīt to tiešām no sirds, pilnvērtīgi un kvalitatīvi. Jā, tādēļ arī šoreiz tiksimies ar kādu ģimeni, kura pastāstīs mums, nu kā tad viņi kopā pavada savu brīvo laiku. Pie mums šodien ciemos jaukā, atraktīvā un dzīvespriecīgā Zemņicku ģimene. Vai bieži pavadāt laiku visi kopā, un kādi tad ir Zemņicku ģimenes kopīgie hobiji? Jā, nu tas laiciņš ir tik, cik viņš ir, un mēs viņu cenšamies pavadīt kopā ģimenē. Un, nu jā, protams, mums ir savi hobiji, varbūt viņi kaut kur līdzīgi kā arī citās ģimenēs, bet kopumā mums visiem patīk tāds aktīvs dzīvesveids, patīk nu, azartiskas lietas, spēles spēlē dažādas. Varbūt Jančuks varētu pastāstīt, ko mēs tieši spēlējam parasti. Jā, ja tā ir vasara, piemēram, tad mēs izējam ārā ar tēti un manu brāli spēlēt basketbolu. Vai arī, nu, mēs braucam uz jūru peldēties, spēlējam galda spēles. Mums ir tāda spēle, futbols, tāds galda maziņš futbols. Un tad, tur emocijas iet pa gaisu, kad spēlējam, mēs komandā spēlējam un pa vienam. Tad tā ir ļoti tāda azartiska spēle. Galda futbols, taisam turnīrs. Ir arī galda, kā biljards mini, un mēs tā arī ļoti azartiski spēlējam. Nu, tas runājot pa galda spēlēm, bet ir vēl viena īpaša spēle, tā ko es domāju, ka mēs tiešām atšķiramies no citām ģimenēm, tādām tradicionālajām. Mums ir sava ģimenes spēle, pateicoties mūsu dzīvokļa izkārtojumam. Mums ir tāds pašaus gaitenītis, un tajā gaitenītī mēs tad spēlējam tā kā, mēs ģimenēm saucam par koridoru bolu. Vienā koridora galā ir vieni vārti, otrā koridora galā ir otri vārti, un kā bumbiņi mēs izmantojam bumbiņas, kuras bērnu atrakcijās izmanto bērni, kam patīk ienirt iekšā bumbiņās. Un jā, nu šīs bumbiņas izmantojam citreiz vienu, citreiz vairāk, lai ir lielāks azartiņš, un tad mēs tādus riktīgus turnīrus taisam. Tad mums mazais brālis ir pa vidu, un tad viņš dažreiz palīdz tētim, dažreiz palīdz brālim. Pats galvenais, ka mums tās emocijas ir augstu vilni kopumā, un tiešām jautri pavadīts laiks, un tas laiks, diemžēl, aiziet vien ļoti ātri. Krišāns gribēja pateikt. Es atceru. Jā, mums ir kopīga nodarbe, mēs saceram dziesmas, mums tētis šad tad melodijas sacer, un brālis vārdus. Pārējie klausās. Pārējie bērtē. Mums ir tradīcija, ka mums vakariņas obligāti ir jāiet kopā, un tad mēs pie vakariņa galda arī pārunājam dienas notikumus. Katrs pastāsta savas dienas notikumus, un jā, un tas arī ir tāds, ka vieno mūs, un mēs arī dažreiz braucam pie vecmamas un vecētiņas laukiem, un tur mēs arī parasti cepam šārslikus, šūpēm ar šūpolēs, nezinu. Tikdien arī cenšamies viens otru atbalstīt, katram ir savi pienākumi, kaut kādas ikdienas rūpes. Un tad, nu, tad mēs citreiz nākam talkā viens otram. Jā, mums tur gan Krišjānim, gan Jānim ir dažādas aktivitātes, vairāk ar kultūru saistītas. Un tad mēs atbalstam viņus, cik jau varam, kā vecāki, protams. Un... Jo vairāk tu pavadi laiku savā ģimenē, jo vairāk tu iepazīsti to cilvēku, jo vienkāršāk arī pēc tam saprasties un dzīvot kopā un priecāties. Tagad jau ir ļoti daudz ģimenes, kuras nu, ir kopā, ja, un viņi neizbauda to prieku. Bērni, viņi ir vispozitīvākais vispār, kas vispār uz pasaules ir. Un ja vecāks ar viņu pavada daudz vairāk laika, viņš uzņem to pozitīvismu. Un arī tad vieglāk ir ikdienā nu, tikt galā ar
ar darbiem, ar ikdienas tajām lietām. Man šķiet, ka mums ir daudz laika, kad mēs varam pavadīt kopā, un es ļoti pateicos jums par to, ka mēs pavadām tik ļoti daudz laika kopā, un tas tiešām man daudz nozīmē. Es domāju, ka maniem brālim arī tas daudz nozīmē. Gatavojoties vasaras sezonai, izrādās ir ļoti daudz lietas, kas ir jāzina. Domājot par velosipēdu iegādi, par sportiskām aktivitātēm un tā tālāk un tā joprojām. Nu jā, bet nekaitēs arī vienkārša, kopīga, ģimeniska pastaiga parkā. To mēs arī jums novēlam. Un tiekamies jau nākošajā raidījumā. Ar jums kopā bija Ainars Sančevskis un Ginta Krievkalna. Atā! Pēc ņirk, kā pats pateikt. Nāc, es arī pagrozīšu to kameru, vienkārši pastāvēšu. Nu, būs klope vai ne? Būs klope, dai. Būs klope vai ne? Pats kā tu pateik. Labi filmē. Šitais bija speciāla atšķirībā no mana gājiena, ja? Nu, kāpēc speciāli? Tas bija kā pārsteigta mamiņa. Dievs, man tiešām. Saņemt kādu mīri jauku rieciņu. Labvakar, dārgie skatītāji, Labvakar, dārgie skatītāji, ar jums kopā. Kas ir skatītāji? Nu, kas ir? Pagaidu, tu. Jūs skatītāji raidījums kopā brīvdien brīvžolī mēs. Viņi, tu, nu, skatāmies. Nu, tu vari skatāties, bet mēs skatīsimies. Viļās māpītas. Mutars. Es tikai domāju, Es domāju, ka tu...